ir steigšus gāju uz Betlēmi un atrada Mariju, Jāzepu un Silītē noguldītu bērni. Viņi ieraudzījuši tie, pastāstīja to, kas viņiem bija sacīts par šo bērnu. Un visi, kas dzirdēja, brīnījās par to, ko gāja viņiem stāstīja. Bet Marija paturēja prātā visus šos vārdus, pārdomādama tos savā sirdī. Bet gan atgriezās atpakaļ, teikdami un slavēdami Dievu par visu redzēto un dzirdēto, kā tas viņiem bija sludināts. Un kad 8 dienas bija pagājušas un bērns bija jāgraiza, viņu nosauca vārdā Jēzus. Kā to eņģelis bija teicis, vēl pirms viņa ieņemšanas mātes miesās. Un ar šeit mēs redzam svētības zīmi,
un pareizu svētības izpratni. Ja mēs tiekam svētīti, mēs vēlamies šo svētību nes citiem. Mēs vēlamies kļūt par šīs svētības lieciniekiem. Mēs vēlamies arī svētīt citus. Patiešām, brāmās Kristu, tā būtu aplama doma, ja mēs domājam, mēs atnākam uz baznīcu un tiekam svētīti un ar šo svētību atgriežamies. Daudz vairāk baznīca mūs sūta un aicina ar pēdējiem visas vārdiem kļūst pašiem par svētību priekš citiem. Ienes šo svētību pasaulē, pakārtot, pārveidot to un dzīvot šo dzīvi kā Dieva patīkamu upuri, kā dievišķu liturģiju. Šīs atziņas mēs atrodam šodienas evaņģēlijā, kur redzam, kā labā ziņa, kā labā vēsts savu ganiem, savu to, ko viņi ir dzirdējuši, atklājuši. Viņi arī iet un stāsta citiem. Un viņi apliecina Marijai un Jāzepam par to, kas viņiem ir teicis par šo bērnu, ko viņi ir dzirdējuši no ieņģeļiem. Svētā raksta saka, ka gan atgriezās atpakaļ, teikdami slavēdami Dievu par visu redzēto un dzirdēto, kā tas viņiem bija sludināts. Viņi repauda savu izpratni, savas sajūtas, bet patiešām to, ko bija dzirdējuši. Un īpašā veidā šajā evaņģēlijā ir izcelta Jēzus māte Marija, jo viņa kā derīgā māte ir paturējusi visus šos vārdus. Viņa ir pati kļūsi vārda māte. Viņa tos pārdomā savā sirdī. Viņa nemitīgi tajos ne tikai vērtējas un atcerās, bet viņa balstās šajos vārdos. Viņa zina, ka esot ar vārdu, tie arī piepildīsies viņas dzīvē. Un redzam šo viņu paklausību, bērnam tiek dots vārds Jēzus, kas to, ko man nozīmē Dievs klāt. Dievs nāk, apmeklē savu dāvu tautu, Dievs ir uzticīgs, Dievs ir savas tautas vidū. Tāpat tiešām ir mums, Dieva bērniem, kristiešiem, lielākā svētība. Mēs zinām, ka caur to mēs esam aicināti svētīt tautas. Esam aicināti slavēt Dievu. Esam aicināti arī nemitīgi atgriezties pie Dieva svētības, kā psalmis saka, lai Dievs mūs svētī, lai tautas Gavilē, lai kunga ceļš, tautu zināms zemes virsū, viņa pestīšana visām tautām. Īpaši pēdējā pāvesta enciklika evaņģēlija prieks, paldinājums patiešām arī vēlāk kļūt par svētību cilvēkiem. Pazīstot, dzīvojot, apliecinot evaņģēliju, ienest šo gaismu, šo prieku šī pasaulē. Un arī priecāties par to, ka Dievs atsveic cilvēku sirdīs, neskatoties uz to, ka pasaulē vienmēr ir atvērta Dieva vārdam, Dieva vārds uzticīgi dara savu darbu. Viņš dara to cilvēku sirdīs, viņš to dara baznīcā, viņš to dara visiem, kam ir laba klīma, kam ir labs prāts. Tieši pie tiem ņemļiem iet un atnes šo labo ziņu. Un šī labā ziņa tiešām ir ietverta Jēzu Kristu Dievu darbā. Šodien pirms evaņģēlija dziedājumā ir teicis, ka Dievs ir daudz kā runājis caur mūsu tēviem. Viņš ir daudz ko atklājis, bet laika beigās, šīs dienās, šīs žēlastības laikā, viņš ir runājis uz mums ar savu dēlu vēl vairāk. Jānis no Krusta teiks, ka savā dēlā viņš ir pateicis visu. Un iepazīstot Jēzu Kristu, mēs varam būt droši par pestīšanas dēlu un par pestīšanas ceļu, par to žēlastības laiku, ko Dievs mums dēlā. Par to, kā mēs vispilnīgākā veidā to izdzīvojam. Rāmās Kristu tiešām vai liela pateicība, ja mēs varam šeit noslēgt šo gadu kunga mīlestības pateicības noskaņā, ja mēs varam dalīties ar ticību, ja mēs varam baudīt to, cik Dievs ir labs, ka šāds ar Dievu ir liela,
Tad tiešām, lai Kungs mūs stiprina, dara stipru šī laikā, kas mums ir uzticēts un dāvāts. Vēlos tagad arī šo pārdomu izskaņā pasniegt pirmās svētās komunijas sveces Jūlijai Terēzei un Andijai Annai. Aizliksim tās no altāra ar šī gaisma. Es biju jūsu sirdīs un pārpārpamā laikā jūs varētu raudzīties uz altāra plezna. Tieši mīļākais jūs mācītas jaunas saņem Kristus miesu. Viņš tiek stiprināts pēdējo vakara laikā no šī brīža. Jūs varēsiet iedzīvot šo brīdi katru reizi, esot divkalpojumā, ņemot darību svētā komunijā, nemitīgi paliekot un dažādā stīgā. Un tieks arī draudzē priekšā Jūlija Terēze, Nanu Jānu, kuras šodien arī saņem kristības sapu. Palīdz arī mums izturēt visus pārbaudījumus.
kundzā, kungs un dievs. Jēzu augšāmcelies, kungs, kas valdīja pie tēva un labās lūkas, tu paaugstināji savu mātu debesu godībā, ka debesu un zemes karaļiem, lies arī mums lūgoties pēc dieva valstības. Mēs tevi lūdzām, kungs un dievs. Mums dievs, kas visu darīja jaunu un savu žēlstību, mēs lūdzām svetišu jaunu gadu, un dāvā mums savu klātu un tādā šī gadu dienu. Mēs tevi lūdzām, kungs un dievs. Lūksimies par tuvību solītu, kas šodien ir pirms ar komuniju, un lūksimies arī par Andiju un Annu, un ar dievs lūdzu savu svētību un palīdzāt dievišķies tikumus svētiem. Mēs tevi lūdzām, kungs un dievs. Dievs ir tas kungs uzliek pie sevis, tad esi priekamos jūkuši kājus un asas, šodien sevišķi lūksimies par Eriku māti, kad Dievs pasiesa pie sevis. Tad Dievs kungs, kur pieņem savu valstību, un atvalkums par mūsu kalpošanu Dievam un cilvēkiem. Mēs tevi lūdzām, kungs un dievs. Viss svētākās jaunās maļas Dieva mātas svētkas, mēs tevi lūdzām, kungs, palīdzi mums dienas, izpildi tavu gribu, tā tūkoties Devis godībai, savu Jēzu Kristu mūsu kundu. Amen.
svētajai baznīcai. Kungs Dievs,